Asas diskusijas Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijas sēdē šodien raisīja jautājums par 215 tūkstošu eiro piešķiršanu komerctelevīzijām kompensācijai par politiskās reklāmas ierobežojumiem priekšvēlēšanu laikā. Politiķu debates gan beidzās bez rezultāta, jo koalīcijas lēmums atteikties no tā sauktā deputātu kvotu principa ierobežojas komisiju iespējas šādu veidu pieprasījumus virzīt valsts budžeta projektā. Stāstā Anita Bērtule. Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome pie Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijas šodien vērsās, lai saņemtu piekrišanu pārdalīt naudu, kas sākotnēji tika piešķirta, lai Radio SVH veidotu multimediālu latviešu mūzikas platformu. Šajā te līguma skatīšanas periodā uzvarētājs nāca pie secinājuma, ka viņš šo te naudu nevar apgūt līdz gada beigām, jo ir neparedzētas izmaksas saistībā ar autora atlīdzībām, un līdz ar to no līguma slēgšanas atteicās. Daļu mūzikas platformas veidošanai piešķirto 130 tūkstoši eiro. Padomu plāno izmantot mediju monitoringam pirms gaidāmajām Saeimas vēlēšanām, bet lielāko tiesu 100 tūkstošus, lai nomainītu 15 gadus veco Latvijas televīzijas ēkas ugunsdzēsības sistēmu, kurai pēc pusgada beigsies lietošanas termiņš. Šī ir atsaltne, šī ir māja ar īpašiem nosacījumiem, ar evakuāciju un vispārējo, un tur joku vienkārši nav, fiziski nav. Šo nepilpē priekšlikumu komisija atbalstīja, bet garākas diskusijas izvērsās par papildu līdzekļu pieprasījumiem. Īpaši 215 tūkstošiem eiro, ar kuriem komerctelevīzijām kompensēt zaudējumus, ko radīs aizliegums priekšvēlēšanu aģitācijas laikā, pārraidīt politiskās reklāmas. Naudu padomu plāno sadalīt konkursā par priekšvēlēšanu raidījumu veidošanu. Vai patiešām jāmaksā par priekšvēlēšanu diskusiju organizēšanu, ja politiskas diskusijas patiešām tiek organizēts visu. Ja ir šāds te kompensācijas mehānisms par to, ka viņiem ir atņemta iespēja nopelnīt, tad es neredzu nekā peļam, ja šādā veidā, ka mēs pasūtām konkursa rezultātā komercmedijam diskusiju raidījumus, ka tas dažādo iespēju arī politiķiem izteikties. Un Latvijas nodokļu maksātāji maksā Latvijas Rādio un Latvijas televīzijai. Viņi nemaksā komerctelevīzijai, mums tas nav jādara. Tas ir aplami. Līdz ar to prasīt 4. daļu miljona, tas ir nepareizi, pašā saknē. Un neviens, es nedomāju, es nezinu, kurš Latvijas nodokļu maksātājs, bet teiks, jā, lūdzu, tērējiet 215 tūkstošu uz to, lai kaut kāda komerc televīzijas nerādītu savas reklāmas, tad, kad politiķi savā starpā kaujās. Komisija gan vienojās konceptuāli atbalstīt šo un arī padomas papildu līdzekļu pieprasījumus sabiedriskajiem medijiem, tomēr tālāk uz ministru kabinetu un Saeimas budžeta komisiju tie jāvirza pašai padomē. Kā norādīja komisijas vadītāji, deputātu atbalsts līdzekļu pieprasīšanā būtu atgriešanās pie pērn smagi kritizētā deputātu kvotu principa. Anita Bertulnīkīta, Aleksejevs, Latvijas televīzija.